Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums šajā jaunajā gadā. Ieklausīsimies šī jaunā gada lozunga vārdā no Ecihieva grāmatas 36. Nodaļas, kur 26. Pantā ir tā rakstīts. Dievs saka, es jums došu jaunu sirdi un jaunu garu. To es jums došu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, lai šis Tavs vārds mūs pavada visu šo gadu. Kad tas atklājās kā Tava patiesība šim gadam un katram no mums. Jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Kad pirms pāris gadiem tika šis teikums no Ecihieva grāmatas izvēlēts kā lozungu vārds jaunajam 2017. Gadam, neviens pat iedomāties nevarēja, cik aktuāls šis teikums būs šim gadam tieši šodien. Jo tas jautā un izgaismo, kā šajā spriedzes pilnajā un izaicinošajā laikā dzīvot saprātīgi, kā pieņemt saprātā balstītas lēmumus, laikā, kad faktiem vairs nav nozīmes un jūtas svarīgāks par patiesību. Jo šī gada lozungs runā par jaunu sirdi un jaunu garu, jaunu domāšanas veidu, prātu, kas ievestu skaidrību, grīļīgajā pasaules ainā. Pirms nedēļas mēs runājām par Jēzus piedzimšanas kontekstu. Atcerieties, mēs runājām par to, ko un kā pārdzīvoja viņa vecāki, kas notika apkārtējā pasaulē, cik mierīgs vai nemierīgs, drošs vai nedrošs bija laiks, cik atvērta vai sevī noslēgta bija Jāzeps un Marija. Un mēs nevarējām neredzēt, ka Jēzus nāk tādā ģimenē, tādā vidē pasaulē, kuras nervi ir nospriegoti. Ļoti iespējams, pavisam līdzīgi, kā tas ir tagad. Jo ir laiki, kuros vairs nekas nenotiek tā kā iepriekš, kur nekas vairs nedarbojas tā kā iepriekš, kur iestrēkst iepriekš efektīvie risinājumi, kur gaisā vējo nesaprotams priekšnojautas. Tā gribās šādus laikus pārvaist pēc iespējas ātrāk, tos pasteidzināt, pārbīdīt laikrādi uz kādu citu laiku, drošāku, mierīgāku, saprotamāku. Laikrādi jau pārbikt uz priekšu var. Tā piemēram šonakt visi pulksteņu rādītāji tik pārbīdīti par vienu sekundu uz priekšu. Bet tā pazudusī sekunde jau tāpat ir jāizdzīvo, lai cik grūta, tumša, izmisuma pilna šī sekunda nebūtu. Nedienam mirklim mēs nevaram pārvekt pāri, katrs mirklis vai laikmets mums ir jāizsmeļ līdz galam, jo katrā mirklī, katrā sekundē, katrā laikmetā ir kaut kas svēts, kas sakramentāls, ja vien to dzīvojam pa īstam, ja vien nelecam tam vienkārši pāri. Jaunajā dziesmu grāmatā, ko mēs lietojam ceturtdienās, ir kāda jauna, bet patiesībā ļoti veca, gan arī 400 gadus veca, adventa laika dziesma ar nosaukumu Ak glābēji pāršķel debesis. Es jums šo dziesmu nolasīšu. Ak glābēji pāršķel debesis, lai kalni tavā priekšā trīc, lai vārti paceļ pavodas un debes durvis atveras, lai sveitība kā rasa līst no debesis, glābēji nāc tai līdz. Uz tevi gaida Izraels, ko pats tu esi izredzējis. Ak zeme savu kvēpi ver, vai kauni vējas veldzi dzer, vai veras zieds viskrāšņākais, vai uzplauk zemē pestītājs. Kur kavējies? Kam gaidīt lietas? Tu tautām cerība, tu vien. Ak nāc no augstības un mierini mūsu ciešanās. Ak rīta zvaigzni iededzies, mēs gribam tevī lūkoties. Ak saule savu gaismu sniedz, mēs negribam vairs tumsā iet. Šeit valda raizes, ciešanas, šeit nāvis bailes nerimstas. No posta vietām vadi mūsu tēva mājām miers, kur būs. Tur kopā gribam tevi sveikt, tev pateikties un dziesmās teikt. Lai slava tev par glābšanu,
no mūžības uz mūžību. To ir sarakstījis jezuīts Friedrichs Spee 30 gadu kara laikā. Pirms 400 gadiem, vardarbības pārņemtā laikā, kad zēvu un plauku jau īpaši arī sieviešu vajāšanas, tā sauktās raganu medības. Neskaitāms sievietes tika apsūdzētas un nogalinātas, patiesībā katra sieviete tika turēta aizdomās, bet Friedrichs Spee bija viņu aizstāvis un biktstāvs. Viņš redzēja spīdzināšanas, naidu, iznīcības kaismu, paštaisno tiesneša acīs. Viņš redzēja upuru asinis un sāpes. Viņš dzirdēja spriedumus, kas tika izteikti tēva, dēva un svētā gara vārdā. Un to visu redzot un piedzīvojot, viņš apzinājās upuru nevainību, bet nespēja vai nevarēja ietekmēt nevienu notiesājošo spriedumu. Viņš spēja tikai mierināt un nostāties līdzās upuriem. Un viņš arī pārdomāja, vai nav labāk vienkārši arī novikt savu galvu upuru, labā mirt kopā ar viņām, taču izlēma savu galvu izmantot vai atvieglot upuriem ceļu, vai dot viņiem cerību, spēku, mierinājumu, sava taisnīguma un patiesīguma izjūt, jo neko citu iedot šis Friedrichs Spee viņiem nevarēja, un viņš arī rakstīja dziesmas. Šī manis novasītā dziesma patiešām nav nekāds saldens adventa vai Ziemassvētu korāls par pestītāju, kurš silītē dus. Tā ir skarbs uzsaukums pēc taisnības, vaimanas par to, ka vai arī kalendārā stāv rakstīts, ka Ziemassvētki nekādu Ziemassvētku pasaulē nav, tie nemaz vēl nav atnākuši. Gaisma vēl nav atspīdējusi, jo kalendāriem nav nekāds sakara ar Ziemassvētkiem, jo šie svētki nav svētki pēc pavēles un kalendāra. Un lasot šīs dziesmas vārdus, rodās tāda apjauta, ka gan Friedricha Spee laikā, karu un raganu vajāšanas laikā, gan šodien arī karu un teroru draudu ēnā, Ziemassvētki vairāk līdzinās tādai dzimšanas dienai, kas pienāk un kuru it kā ir jāsvin, taču cilvēks, kuram būtu jāpērk dāvanas un kurš būtu jāsēdina pie mīlesta galda un jāsvin viņa dzimšanas dienu, tas cilvēks ir tāds, par kura dzīvi priecāties un līksmoties iemeslu ir maz. Mēs kaut kā esam pieraduši Ziemassvētkos fokusēties uz to bērniņu silītē. Taču tā vienkārši ir vieglākā izvēle. Patiesībā mums būtu jāfokusējās uz cilvēku, jo mēs svinam Dieva iemiesošanos cilvēkā, un tāpēc šī dzimšanas diena attiecās ne tik daudz uz Dievu, bet gan uz cilvēku un cilvēci. Mums būtu jāsvin Kristus klātbūtne cilvēkā un cilvēcē, un ja tā, tad piepeši esam spiesti novērsties no romantiskās bildes ar bērniņu silītē un paskatīties vienam uz otru un uz vidi, kurā dzīvojam, politiku, kuru veidojam, sabiedrību, kuras vidu esam un pasauli, kurā rosamies. Un tāpēc patiesībā Ziemassvētki šodien, šajā laikā, ir dzimšanas dienas svinēšana vienam cilvēkam, kurš joprojām ir visnotaļ vardarbīgs, sautīgs, viņam ir grūti saprast citus un dzirdēt citus. Mēs svinam dzimšanas dienu cilvēkam, kurā esošajai Kristus klātbūtnei mums joprojām ir vairāk jātic un jācer, ka tomēr šī klātbūtne ir, nekā mēs to varam redzēt un apzināties. Un tomēr mēs sakām, ir svēt. Vai arī esam vīlušies citos un sevī, vai arī pamats, par ko priecāties, ir mas, vai arī cilvēks ir tik tālu vēl no Dieva valstības un šķiet, ka iet gadsimt un maskas mainās, tomēr katru gadu mēs atkal no jauna palūkojamies uz bērniņu silītē un apzināmies, cerība joprojām ir. Tas ir tāpat kā, kad vecāki palūkojas sava no ceļa nogājušā, jau pieaugušā bērna bērnības bildītē un redz, ka cerība joprojām ir tam, kas tur tajā mazajā bērnā mirdzēja un staroja, tam tomēr kaut kad un kaut kā izvalsties cauri visam tam postam un tumsai, kas vēlāk ir piepildījuši bērnu dzīvi. Šī dziesma ir sauciens pēc taisnības. Tā paver ceļu cerībai un ir mēģinājums nostāties pretī kolektīvajai apmātībai, kas pārņēmus cilvēku prātus.
Fridrichs Špī, mūsu prediķu varons, viņš nenovērsās no upuriem, viņš nekļuva apātisks, viņš nebēga uz kādu drošāku vietu, neaizvēpās aiz vienkāršām atbildēm. Viņš nevarēja apturēt teroru un neprātu, taču viņš varēja to, ko var katrs atsevišķais cilvēks – apsūdzēt ļauna darītājus un to, kas notiek apkārt. Un to viņš darīja. Viņš neatstāja to debesu ziņā, bet gan kļuva par raganu procesu kritiķi. Viņš spēja uz notiekošo raudzīties no malas, izplatīt rakstus, kas nostājās pret šo kolektīvo apsaistību un naidu pret sievietēm. Viņš spēja protestēt, iebilst un cīnīties. Un tāpēc viņa skarbā un reizē mierinošā advent dziesma nav zaudējusi savu aktualitāti arī šodien, kad līdz šim drošās vietas vairs nav drošas, kad sabiedzē kolektīvais naids pret vieniem vai citiem, kad sagrīļojas uzticība demokrātijas un tiesiskuma pakāpeniskai attīstībai, kad cilvēks sāk vadīties pēc jūtām nevis faktiem, un kad tik daudz, kas liecina, mēs slīdam kādā plaisā un vairs īsti nespējam uzķeparoties atpakaļ. Jo tā sajūta ir, it kā tu atrastos kādā smilšu nosēdumā, kas lēnām un neapturami slīd vajā, bet tu nevar to apturēt. Ir tā, it kā ir sākusies kāda lavīna, pagaidām vēl ļoti lēna, taču kļūst arvien skaidrāks, ka zeme zem kājām ir sakustējusies un drošais pamats vairs nav sataustāms. Iespējams, tieši tāpēc šie Ziemassvētki un šis jaunais gads iegūst citādākus vaibsts. Mūsu nedrošība nav kļuvusi mazāk taisnotrādi. Lielais kāds process pa šo gadu ir attīstījies tālāk. Raizes, ciešanas, nāves, bailes nav ne tikai rimušas, bet radušās jaunas vietas, kur tām uzplaukt. Vien jāapzinās, ka ne jau pašas bailes atroda sev vietas, bet gan cilvēki rada situācijas un apstākļus, kas citiem liek ciest, baiļoties, bēgt, piedzīvot iznīcību. Tas nav gājis mazumā. Un varbūt tāpēc pamazām apjaušam, ka Ziemassvētkos un vecgada vakarā jaunajā gadā mēs vēlamies ne tik daudz vairs jaunāko iPhone modelu, bet gan kaut ko lielāku. To, ko Ziemassvētku stāstā pasludina eņģēls, to mieru virs zemes. Un mēs lūkojamies pēc šāda eņģeļa sev apkārt un kaut kur pasaulē. Kur ir tas eņģēls? Mēs vēlamies to, ko raksta šis Fridrichs Špī savā dziesmā, lai nāk glābējs, kas pāršķeļ debesis, lai rodas cerība, lai iedegās rīt zvaigzni, jo mēs negribam var dzīvot šajā tumsā un neziņā. Tomēr redzēt ar vēlēšanos vēl ir daudz par maz. Mēs neesam bērni, kuri kaut ko vēlās, un tad kādā rītā ierauga, ka vecāki šīs vēlēšanas ir piepildījuši. Mums nav tādu vecāku, kuri piepildītu to, ko vēlamies. Mēs nedzīvojam pasakā. Mūsu vēlmes nepiepildīs neviens eņģēls, Kristus bērns vai kāda feja. Mēs paši esam vienīgie, kuri varam piepildīt to, ko vēlamies. Neviena cita nav. Taču ir zudus kāda uzticēšanās. Daudzos ir sākusi zust apzināšanās, ka tu vari izdarīt kaut ko jēdzīgu, ka tavs mazais pienesums var padarīt šo pasauli labāku. Un pat tie, kas, piemēram, no sirds palīdzēja bēgļiem, dažkārt vairs nezina, vai ir labi darījuši vai nē. Šī neizpratne un bezpalīdzība ir augsne apātijai un vienaldzībai, un tā savukārt ir medus maize, lai nejēdzību un naidīguma virpuls uzņemtu ar vien lielākus apgriezienus. Un pamatam izūdot, mēs piepieši apjaušam, ka mēs visi esam kā bēgļi. Vai arī nekur vēl neesam aizgājuši no savas teritorijas, kaut kas daudz svarīgāks par teritoriju ir atstājis mūs. Un varbūt tad kādu vēršanās pret bēgļiem un ienācējiem ir vien izmisīgs un maldīgs mēģinājums sev pierādīt, ka mēs vēl tādi neesam. Mēs novākam to strikto robežu, taču šķiet, ka tā ir ilūzija. Mēs visi esam sākuši zaudēt savas mājas, to, kas līdz šim bija mūsu mājas gan emocionālā, gan garīgā nozīmē. Un tas nenotiek tikai ar mums, mēs saklausam, ko līdzīgi no daudz cilvēku stāstiem. Ir tikai tas, kas ir, ko vari paņemt sev līdzi. Un varbūt mēs daudz vairāk nekā paši to gribētu un apzināmies, esam līdzīgāk šiem Tezē sveceļniekiem, kas uz dažām dienām piepieši kļuvuši atkarīgi no mūsu viesmīlības, atvērtības un veselās saprāta,
Mēs esam daudz līdzīgāk viņiem nekā sev tādiem, kādi mēs bijām pirms gada vai diviem. Varbūt viena no šī laikmeta pazīmēm ir būt kā bēglim, bet varbūt svētceļniekam. Jo brīdis, kad bēglis pārtop svētceļniekā, ir diezgan netverams. Mūsu eksistence vairs nav stabila. Tā kļūst plūstoša, tā svīd valkā no mūsu pirkstiem priekšstatiem nocietinājumiem. Piemēram, vācu valodā vārdam bēglis un vārdam gaistoši plūstoši ir viena sakne. Jā, mēs kļūstam par cilvēkiem, kuru eksistence sāk beigt no mums pašiem, un varbūt tad pāri vidusjūrai uz Eiropu plūstošie bēgļi ir tikai šīs lielās nelaimes vēstneši. Un atkal vecais Frīdrihs Špī, mūsu prediķu varons. Savas eksistences izmisumā viņš tomēr nekļuva apātisks, rezignēts. Viņš darīja, viņš rakstīja, viņš mierināja, viņš vaimanāja, viņš klaigāja, viņš anonīmi izdeva pret raganu vajāšanām vērts raksts. Viņš pieprasīja taisnīgi uz faktiem, nevis jūtām un iedomām balstītu tiesu un izvērtēju. Viņš lūdzās un šņāca uz Dievu un uz sevi un uz savu laikmeni kā nikns kaķis, savā dziesmā uzrunājot nevis mazo Kristus bērnu, bet glābēju, kurš pāršķels debesis, kurš sagraus visus mūsu aptumšotās ticības priekšstats, atklās to, kas patiešām ir cilvēcīgu, taisnīgums, patiesīgums, sagraus mājums. Viņš sauc pēc tā glābēju, kurš pats kļūp par sprungu un upuru nežēlīgajā vēstures ritenī. Bet varbūt lielais risinājums ir gaužām vienkārši. Ja stabilajos un drošajos dzīves gadu desmitos mums ir pamazām izstrādājusies un izveidojusies tāds stabils, drošs, skaidri iekšēji izjūta vai iekšējs barometrs tam, kas ir Kristus, kaut kā dispratni par kādu izmērām rezultātu, izmērāmiem augļiem, ko rada Kristus klātbūtni cilvēkā. Ja mums ir radusies šī netveramā iekšējā izjūta, šis serdens, tad mēs varam, spējam pie tā palikt un pie tā turēties. Tad mums ir rokā viens barometrs, viens atskaidrs punkts, ar kuru un pēc kura mēs varam orientēties jebkādos apstākļos un laikmetā. Ja mums ir izveidojies šāds iekšējs kodols un centrs, tad mēs paši esam glābti un mēs vēl daudziem varam parādīt glābšanas ceļu. Izglābt no ļaušanās un noticēšanas tiem dažādajiem kolektīvajiem neprātiem, kas jau vējo gaisā, vai kādas institūcijas un pat baznīcas šiem neprātiem stāvēt. Un tad Kristus kļūst par vienīgo, uz ko paļauties, pie kā turēties šādos laikos kā mūsējais. Mūsu veselajam saprātam, mūsu jaunajai sirdī un jaunajam garam ir vajadzīgs šāds atskaites punkts. Un ja tāds ir, tad mūsu dzīves var atkal kalpot Dievam, nevis kādām varām. Jo tur, kur cilvēks novēršās no Dieva, viņš vienmēr pievēršās kādām varām. Jā, mēs nevaram apstādināt lavīnu. Mēs nevaram mainīt cilvēkus. Bet mēs varam saprast, kuri ir upuri un kuri ir vajātāji. Un zināt, kurā pusē būt. Un tad mūsu dzīves nebūs veltīgi nodzīvotas. Mēs nebūsim tā sadevuši māņiem un neprātiem, jo visu iespējamo, ko varam darot, būsim apzinājušies, ka mūsos darbojas tas glābējs, kurš vada šo pasauli uz tēva mājām, kur būs miers. Un tas ir svarīgi, ļoti svarīgi, ienest šajā pasaulē kaut pilienu veselo saprātu un Kristus klātbūtnes radītu rīcību un iestāšanos par taisnīgumu un cilvēcību. Tas ir daudz, daudz svarīgāk, nekā tas mums varētu šķist. Jo, kā raksta Ernsts Bloks, tā īstā radīšana, tas īstais radīšanas stāsts risinās nevis sākumā, bet beigās. Nevis pasaules sākumā, bet tās noslēgumā, tur izšķiras jautājums, vai sabiedrība un mūsu katra atsevišķā un viss kopējā apziņa var augt, var mainīties. Jo mums ir jāatcerās, ka šī gada lozungs runā par jaunu sirdi, un tās nav kādas jaunas jūtas un izjūtas, kuras Dievs mums grib dot, bet tas ir jauns prāts. Jo ebreģiem sirds ir nevis jūtu,
bet domāšanas centrs. Sirds ir centrs gudrībai, patiesībai, spriespējai, gribai, visam tam, ko mēs šodien varbūt vairāk saistam ar smadzenēm. Īstenībā Dievs te saka, es jums došu jaunu galvu, jo jums ar jūsu līdšanējo galvu kaut kas nav kārtībā. Es jums došu jaunu galvu. Un tad ar jauno galvu mēs spējam sadzirdēt šo Ziemassvētku vēsti, šo apsolvējumu, ka cilvēks un zeme nav novādētas. Viņas nav novādētas, ka vienmēr būs tā kā tagad, kā to piedzīvojam tagad ar visiem šiem kariem, vardarbību, fundamentālismu, pēcpatiesību. Bet mums ir ticības apsolvījums, ka neskatoties uz visiem neprātiem, māņiem, maudu ceļiem, neskatoties uz visiem atkritieniem un tumšajiem viduslaikiem, pasaules sasniegs savu mērķi Dieva valstī. Jo Ziemassvētku galvenā vēsts ir, ka Dievam topot par cilvēku, katrā cilvēkā ir iesējusies seikviņa, kurā ir visas iespējas izaugt par koku. Un tagad katrs cilvēks piedzimst ar šo seikviņu. Ziemassvētku vēsts ir, ka tagad katrs cilvēks piedzimst ar Kristu sevī. Tā ir cerība, kura vairs nekad nebeidz būt. Jo šīs cerības nesējas ir nevis kāds kungs un ķēniņš un pestītājs no debesīm, bet gan katrs cilvēks. Un ja tā, tad mums vienmēr ir cerība. Jo cilvēki nāk un iet, bet Dieva valstības klātbūtne tad paliek. Un jo īpaši mūsu laikmetā, kur taču klausties cilvēki ar līdzīgām domām, izjūtām, mērķi sajūt, ar līdzīgas priespēju, mums taču ir daudz vienkāršāk satikties, sarunāties, apvienoties, kaut ko īstenot, par kaut ko iestāties. Katrā no mums ir šī sēkviņa. Un šīs sēkviņas tieksme un kaisme ir ne tikai izaugt par koku tevī vai manī, bet gan veidot mežu, veselu jaunu pasauli, citādāku dzīvi. Varbūt šajā jaunajā gadā mēģināsim to apzināties vairāk. Ka ne tikai mēs katrs, bet varbūt kopā mēs varam šo pasauli vest tuvāk mājā. Jo mūsos katrā ir kaut kas ļoti stabils. Dievs mājo mūsos. Jēzus nenāk pie mums vairs no ārpuses, viņš mūsos aug iekšēji. Jēzus aug un mūs attīst. Un varbūt tad mums ir jāmeklē savi vienaudži, savi domu biedri, lai kopā atstātu Kristus pēdas savā laikmetā un dzīvēs. Varbūt mēs varam, tā kā mūsu prediķu varons, tikai, nu varbūt uzrakstīt kādu dziesmu vai kādu rakstu. Varbūt mēs varam ko citu, varbūt vairāk, varbūt mazāk. To mēs nezinām. Bet mēs nedrīkstam ļaut, lai tā vavīna mūs vienkārši nes sev līdzi un beigās aprok. Jo to dara visas vavīnas, vai cik skaistas un jūsmīgas tās no tā viens neizskatītos. Bet mūsu liktenis ir būt nevis apraktiem, bet dzīviem. Un nevis vienkārši palikt dzīviem, bet gan būt mūžīgi dzīviem. Un par tādiem kļūst, atdodot visu evaņģēliju dēļ. Mums ir Dieva dota sirds un gars. Vienkārši lietosim to. Un tāpēc, vai mums visiem ir dzīves no apātijas un vienaldzības brīvs šis jaunais gads. Āmen.